Re, viss ēters ir te! Bet Ukraina turpina aizstāvēties pret Krievijas iebrukumu rit agresoru valsts īstenotā kara 69. Diena. Par aktualitātēm Ukrainā šorīt uz sarunu esam aicinājuši Nacionālās aizsardzības akadēmijas drošības un strateģiskās pētniecības centra direktoru Tomu Rostoku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pat labam aktīvākā kara darbība norisinās Ukrainas austruma daļā, tātad tajos reģionos un Krievijas spēkiem cenšoties iegūt kontroli par visu Donetskas un Luhanskas apgabalu teritoriju. Kā jūs redzat, kā Krievijai rit ar šī mērķa sasniegšanu tieši Ukrainas austrumos? Nu, Krievijā šī mērķa sasniegšana nekas īsti labi nesanāk, jo Krievijas uzbrukums ir iestrēdzis. Vietām viņi ir pavirzījušies uz priekšu, savukārt pie Harkivas viņi ir tikuši atspiest atpakaļ, un Ukraiņu spēki ir pārņēmuši kontrolē vairākus ciematus. Līdz ar to, tas, ko mēs šobrīd gaidām, faktiski ir, kad Ukraiņas bruņotie spēki tā kā, paņems rietumu piegādātos ieročus, karavīri tiek apmācīti, un mēs jau gaidām kaut kur uz maija otro pusi vai jūnija sākumu Ukrainas pret ofensīvu. Ja atceramies kara sākumu, tad Krievija, protams, bija iecerējusi īstenot zibenskaru, dažās dienās ieņemt Kievu un tad savu kārtību tur arī īstenot. Ukraiņi ļoti cīvi pretojās, agresors tika atspiests. Nu, šobrīd arī, kā jūs minējāt, tātad neizskatās pēc īpašiem panākumiem Krievijas pusē, un Ukraiņa arī visticamāk varētu sākt ofensīvu. Jūsuprāt, kas ir tie iemesli, nu, kāpēc tad Krievijai neizdodas? Nu, iemeslu ir ļoti daudz, sākot ar to, ka šo operāciju ir vadījuši un tādu politisku apsvērumu, kurus ir bijis grūti sasniegt. Krievija bija cerējusi ātru režīmu maiņu, un šis apsvērums vadīja militāru operāciju. Tad, kad tas neizdevās, un ja tas būtu izdevies, tad tas iegūms būtu bijis milzīgs Krievijai. Savukārt, tā kā tas neizdevās, tad Krievija ir nonākusi iespējams sliktākajā situācijā, kad ambiciozie mērķi nav tikuši sasniegti, tagad pat stipri piezemētāki mērķi nav bijuši sasniegti. Un autoritāriem režīmiem, un arī Vladimira Putina režīmam Krievijā, ir nepieciešams uzvaras. Un faktiski šobrīd tādu īstu uzvaru, ar kuru palīdzību varētu pārliecināt Krievijas sabiedrību, jā, nu, ka tie upuri bija tā vērti, un tādas uzvaras šobrīd nav. Nav ko likt galvā. Jā, ar citu ASV aizsardzības ministrijas augsta ranga pārstāvis min, ka nu, Krievijas karaspēkam Ukrainā ir neapmierinoši pavēlniecība un zemes morālais noskaņojums. Jā, nu tas arī, protams, nav nekas jauns, un tur ir ļoti daudz dažādu apsvērumu, sākot ar to, ka karavīri faktiski nebija gatavoti, karavīri patiešām uzskatīja, ka viņi dodās uz mācībām, un tas vēl bija februārī, līdz ar to viņi nebija pietiekami labi sagatavoti, un milzīga problēma ir tāda, ka šī ir speciālā militāra operācija, šis nav karš. Tātad Krievijas armija ir būvēts tādā veidā, ka miera laikā, nu tomēr tas karaspēka kodols ir krietni mazāks, nekā viņš būtu, ja būtu izsludināta kara situācija. Tātad vienkārši Krievijai šobrīd pietrūkst cilvēku. Krievijai ir ļoti daudz militārās tehnikas, bet cilvēku ir pa maz, un līdz ar to viņi nespēja realizēt arī tās iespējas, kuras tā tehnika viņiem varētu iedot. Jau ilgāk laika izskan runas par to, ka iespējams 9. maijā Putins varētu izsludināt vispārēju mobilizāciju, to starp citu minēs arī Lielbritānijas aizsardzības ministrs, nu, tad tāda tiešām masveidīgi arī uzbrukt Ukrainai. Cik liela ticamība ir šādiem apgalvojumiem? Es, nu, tā kā Krievija pieļāvusi jau daudz kļūdas, tad, protams, viņi var pieļaut arī šādu veidu kļūdu. Bet šeit ir pāris lietas. Viens ir tas, ka Krievija tomēr ir centusies izvairīties no mobilizācijas izsludināšanas. Jā, un tātad Krievijas iedzīvotājiem ir tikuši ticis piedāvāts ļoti daudz naudas, lai viņi dotos karot Ukrainā, kaut vai uz dažiem mēnešiem. Un tādējādi viņi ir mēģinājuši atrisināt personāla nepietiekamības problēmu. Bet ir jāņem vērā, ka, nu, protams, to mobilizāciju var izsludināt, bet tas nav vienkārši, tas arī paņemt kaut kādu laiku, tas vienības nebūtu gatavs uzreiz kaut kad maija vidū, vai tie papildinājumi nebūtu gatavi maija vidū vai maija beigās, tad ir jautājums par apgādi,
Līdz ar to, nu, teiksim, tās sistēmiskās problēmas, kas ir iebūvētas Krievijas bruņotajos spēkos, viņas netiks atrisinātas vienkārši ar to, ka tur būs pēkšņi vairāk cilvēku. Bet pats 9. maijs tiks, nu, notiks tikai sevi slavināšana propagandas gaisotnē, vai tomēr iespējams arī kādas provokācijas Krievijā? Šajā brīdī mēs par Krievijas provokācijām varbūt tik daudz vairs neuztraucamies. Šajā brīdī mēs drīzāk uztraucamies un par karadarbības eskalāciju, par kodolieroču pielietošanu, tādas provokācijas kaut kur Eiropā vai kaut kur citur. Tas ir tas, kas mūs šobrīd varbūt uztrauc mazāk. Jā, pat labāk liela uzmanība ir pievērsta civiliedzīvotāju evakuācijai Ukrainā no Mariupoles pilsētas, arī no pilsētām ielenktās Rūpnīcas Azovstā. Nu, kā jūs redzat, vai ir cerības uz tādu plašāku civiliedzīvotāju evakuāciju? Es domāju, ka tas ir mērķis. Tas ir mērķis, uz ko strādā gan Ukrainas valdība, gan citu valstu valdības, gan dažādas nevalstiskās un starptautiskās organizācijas. Tas būtu tikai saprātīgi, ja šos cilvēkus izdotos izvest. Un tas ir, protams, milzīgs kārtējs kauntraips Krievijai, ka viņi to nav ļāvuši izdarīt. Bet, protams, nu, tā iedzīvotāja izvešana viņa neatiecās uz karavīriem, kur tur vēl joprojām atrodas un karo. Dažādi publiskie paziņojumi ir, protams, tas, kam vienmēr tiek pievērsta uzmanība un no kā tad arī tiek mēģināts izlobīt kādu patiesības graudu vai prognozēt tālāko notikumu gaitu. Krievijas ārlietu ministrs Lavrovs šonedēļ, nu jāteic, pārsteidza, lai neteiktu vairāk daudz ar saviem izteikumiem Itālijas medijiem, kad viņš runāja par, kā Krievija to saka, denacifikācijas operāciju, kad viņam minēja, ka prezidents Zelenskis, taču viņam ir ebreja asins, tad Lavrovs teica, jā, nu, bet Hitleram jau arī esot bijušas ebreja asins. Un tas ir ļoti liela sašutuma Izrēlā raisījis, ļoti liela sašutuma pasaules ebreja kopienā. Kādēļ šādi paziņojumi no ārlietu ministra? Vai varam ko secināt? Tas varētu būt mērķtiecīgs paziņojums, tā varētu būt faktiski viena no tām provokācijām, par kuru jūs vaicājāt iepriekš, bet mums ir jāņem vērā tas konteksts, kādā visi šie paziņojumi izskan, jo tātad Krievijas politiskā elite dzīvojas apstākļos, kad viņi var kameras priekšā runāt jebko un rakstīt jebko, un tādā veidā viņi var mēģināt censties radīt savu realitāti, un katru reizi, kad šķiet, ka viņi nav vairs zemāk, kur krist, tad viņi tomēr atrod veidu, kā izdarīt vēl kādu lielāku muļķību. Un šis nav bijis prātīgi. Vēl, kā jūs vērtējat aizdītajā nedēļā Krievijas prezidenta Vladimira Putina teikto, uzrunājot parlamentu, ka gadījumā, ja kāda cita valsts iejauksies karā Ukrainā, Maskava došo tūlītēji militāru pretriecienu? Jā, nu šis ir tas brīdinājums, kas izskanēja jau tajā brīdī, kad Krievija iebruk Ukrainā, un šis ir tā kā atgādinājums kārtējo reizi. Mēs līdzīgi veidu atgādinājums redzam arī Krievijas analītiskajās programmās, kur pastāvīgi tiek draudēts ar kodolkaru, bet mēs šobrīd arī esam situācijā, kad jau vairāk kā 2 mēnešus tiek sniegt militārā palīdzība Ukrainai, un kodolkarš nav bijis, līdz ar to mums par to nebūtu īpaši jāuztraucās. Protams, ja Ukrainā parādītos NATO valstu karavīri, tas būtu pilnīgi citādāk, bet tāda iejaukšanās, kāda viņa notiek šobrīd, es domāju, ka tā nav problēma. Sarunas noslēgumā tiešām pavisam īsi, tikai gribēju lūgt arī jūsu prognozi, vai Eiropas valstīm izdosies vienoties par nākamo, jau atkal ļoti plašo un stingro sankciju paketu? Jā, es domāju, ka Eiropas valstīm izdosies vienoties. Mērķis ir bijis tikt vaļā no Krievijas gāzes un naftas atkarības, un pakāpeniski šis process notiek. Ungārija? Beigās droši vien arī Ungārija, bet Krievijas naftas eksports jau šobrīd ir samazinājies.